Lielie vakcinācijas centri slēgti. Infektoloģijas centrā pret Covidu vakcinē divreiz nedēļā, atnākot pārdesmit cilvēkiem. Pārsvarā process tagad notiek pie ģimenes ārstiem. Šogad augstākais vakcināciju skaits bija janvārī 231 tūkstotis, februārī 65 un tad ar katru mēnesi aizvien mazāk un mazāk zemāko punktu sasniedzot jūnijā 3,5 tūkstoši. Vien septembrī un oktobrī, kad parādījās vakcīnas pret Covid omikrona variantiem, interesi par vakcinēšanos mazliet pieauga. Dotajā brīdī, jā, mēs redzam, ka vakcinācijas temps ir samazinājies, bet tas tā nav tikai mūsu valsts problēma, tā ir arī pārējo Eiropas valstu problēma, ka samazinās vakcinācijas temps. Nu, Latvijā to var redzēt, jā, krāšņāk. Kad pirms diviem gadiem Eiropa sāka vakcinēt savus visvairāk aizsargājamos cilvēkus, atklājās, ka Latvijā vakcīnu ir daudz mazāk nekā tobrīd bija citām dalību valstīm. Latvijas vakcīnu portfelī uzsvars uz tobrīd vēl nepieejamajām AstraZeneca vakcīnām. Situācija, steigšus laboja, paņemot maksimāli iespējamo no Pfizer ražotā. Bijušo veselības ministri Ilze Viņķele vēlāk apsūdzēja par bezdarbību pasūtot vakcīnas. Es šeit stāvu arī par saviem kolēģiem, ar kuriem mēs plecu pie pleca gadu absolūtas neziņas apstākļos pie tā, kā arī nebija atbalsta no valdības vadītāja īsti cīnījāmies un kapājām ar šo epidēmijas un pandēmijas vadību. Taizemē Austrālija, Alžīrija, Surinama, Gvatemala, Ekvadora, Džibuti, Lībija. Šīs ir vien dažas no 40 valstīm, kurām Latvija piedāvāja nopirkt šeit piegādātās un neizlietotās vakcīnas pret COVID-19 infekciju, un tās visas no piedāvājuma atteicās, vai pat vispār uz to neatbildēja. Un kāpēc gan pirkt, ja pieejamas arī ziedotas vakcīnas? Par ziedošanu izšķīrās arī Latvija, un līdz decembra vidum noziedoti 2,5 miljoni devu 22 miljonu eiro vērtībā. Lielākie sūtījumi aizgājuši caur COVAX programmu, kā arī pat tiešo uz Nikaragu, Ēģipti, Gruziju, Beninu, Kosovu, Keniju un citām valstīm. Lai gan vakcīnu jau ir krietni par daudz, tās mums piegādās vēl. Jā, vakcīnas ir iepirktas vairākiem gadiem. Es atgādinu, ka mēs esam izlietojuši jau ļoti lielu vakcīnu skaitu. Tas, cik daudz Latvijas iedzīvotāji izvēlēsies vakcinēties, ir nenosakāms. Neprognozējams apjoms. Vienīgais, ko jūs tiešām pareizi sakāt, ko tiešām mēs skaidri zinām, cik Latvijā ir iedzīvotāji, bet tas ir apmēram vienīgais, kas ir skaidrs. Pēc veselības ministrijas datiem līdz šim rudenim piegādāto vakcīnu kopējā vērtība bija 92,7 miljonu eiro, un no piegādātajām devām iztērēta aptuveni puse. Taču līgums spiež rezervēto izpirkt, un tās ir vakcīnas vēl ap 75 miljonu vērtībā. Līdzīga problēma izveidojusies arī citās Eiropas Savienības valstīs. Savstarpēji un arī Eiropas komisijas līmenī tiek runāts ar vakcīnu ražotāju par piegādes līgumu mainīšanu. Viņš arī iet uz zināmu šantāžu un saka, ja jūs mums prasat šādu, viņi grib sadalīt kaut vai uz 4 gadiem to visu daudzumu, saprotot, ka tas ir pa daudz. Bet viņi negrib samazināt vakcīnu devu skaitu. Un viņi saka, ja jūs nepiekritīsiet, mēs jums janvārī piegādāsim visu porciju, kas jums pirmajā pusgadā bija pasūtīta. Saprotiet? Pēc Eiropas slimību profilaks centra apkopotajiem datiem, Latvija neizceļas ar īpaši atšķirīgu piegādāto vakcīnu skaitu pret virkni citu dalību valstu. Rēķinot proporcionāli pret iedzīvotāju skaitu, visvairāk vakcīnu piegādāts Austrijai, kas nav izpotējusi pat pusi no piegādātā, bet vismazāk Rumānijai. Arī Lietuva ir bijusi viena no trim valstīm, kurai piegādāts vismazāk vakcīnu. Latvijas apjoms ir līdzīgs kā, piemēram, Grieķijai, Polijai, Itālijai, Vācijai. Taču, ja paskatās, cik aktīvi norit valstu vakcinācija, Latvijā atkal jau ir lejas galā un līdz ar to arī vakcīnu pārpalikums lielāks. Tāds nogurums no vakcinācijas un visas COVID-19 informācijas ir visai sabiedrībai, gan senioriem, gan jauniem cilvēkiem, arī mediķiem. Un te ir tā vieta, kad mums ir jāsaņemās, jāatmet emocijas
un jāfokusējās uz tiem, kam šis risks un bīstamība paliek. Šobrīd balstu vakcinācija tiek ieteikta riska grupām, kas ir līdzīgas kā pie gripas. Grūtnieces, smagi slimi cilvēki, seniori. SPKC aprēķinājis, vakcinētam cilvēkam risks nomirt Covid dēļ samazinās 14 reizes. Iespēja tikt stacionētam gandrīz 9 reizes. Tomēr, ja pirmo balstu vakcīnu saņēma nepilna puse senioru, tad šoruden pieejamo otro balstu vakcīnu 1,9% jeb 35 tūkstoši. Vēl vasarā zīmētajos scenārijos, ko skatīja valdībā, redzams, ka pie līdzīgas slimības izplatības kā tagad sezonā būtu jāvakcinējas ap 500 000 iedzīvotāju. Arī mūsu mērķi ir nedaudz pamainījušies. Un pašreiz mēs ciparus neliekam procentuāli aptveres ziņā. Mēs to rēķinām, protams, lai zinātu, kas notiek un turēt roku uz pulsu, bet vakcinācijas plānā mēs ciparus neliekam. Mēs liekam un uzsveram nepieciešamību nodrošināt pieejamību. Ar Pfizer vienošanās par izmaiņām iepriekšlaiktajā 3-gadu līgumā, kas spēkā vēl uz nākamo gadu, aizvien nav panākta. Ja nosacījumus neizdosies mainīt, jau tagad ir skaidrs, ka Latvijai tā ietvaros. Nākamgad piegādās teju 2 000 000 vakcīnu, katram iedzīvotājam pa vienai.